Juduvkas mikrorajonā turpinās kanalizācijas un ūdensvada cauruļu ieklāšanas darbi, lai izveidotu pilnvērtīgu ūdensapgādes sistēmu. Šobrīd maģistrālie tīkli ir izbūvēti gandrīz visās ielās, izņemot Tartakas, Pīlādžu, Elernes, Kooperācijas un Neļķu ielu. Norit aktīvi sūkņu stacijas ierīkošanas darbi, savukārt dīķeri izbūve zem Daugavas ir gandrīz pabeigta. Svarīgs posms šī projekta ietvaros ir ielu sakārtošana pēc cauruļu ieklāšanas, grants un asfalta ceļa segumu ieklāšana, kā arī piegulošās teritorijas labiekārtošana. Šie darbi arī ir uzsākti, tomēr garākajā un dziļākajā lielā ielā Sijā Lagron atpaliek no plānotā grafika. Šajā sakarā Daugavpils ūdens vadība neizslēdz soda sankciju piemērošanu būvuzņēmējam. Lielā iela darbi iet, nu, bet ne tik lieliem soliem uz priekšu. Pagaidām izbūvēta tikai viena piegdaļa no visā apjomā un pastāv bažas, ka būvnieki nepaspēs atjaunot ceļa segumu un līdz ar to darbi netiek pabeigti likuma termiņā. Nu, uzņēmums tad piemēro soda sankcijas. Būvniecības darbi jāpabeidz līdz 2021. gada martam. Savukārt projekta pilnīgai pabeigšanai, kuras laikā ir jāorganizē māju maksimālais pieslēgums sistēmai, jānotiek līdz 2023. gada septembrim. Sīkāku informāciju par pieslēgšanās un pilsētas domes līdzfinansējuma saņemšanas iespējām var saņemt zvanot uz Daugavpils ūdens informatīvajiem tālruņiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.